Jau par tradīciju kļuvuši nēģi svētki Cernikavā, kuri pulcēja gardēšus no malu malām, lai baudītu ekskluzīvo delikatesi Cernikavas nēģi. Kā nēģi zvejas vieta Cernikava pazīstama jau sen, kad 1934. Gadā ar valsts prezidenta Kārļa Ulmaņa gādību šeit uzbūvēja nēģi pārstrādes un konservu fabriku. Cernikava ieguva nēģu karalistes titulu. Šo titulu cernikavieši saglabājuši līdz pat mūsdienām. Senās zvejas tradīcijas un nēģu gatavošanas receptes, kuras mantotas no paaudzes paaudzē, ir bijis pamats, lai Cernikavas nēģi iekļautu Eiropas Savienības aizsargātu geogrāfiskās izcelsmes norāžu reģistrā. Kā mēs cepam, viņam jābūt brūni, smuki apceptam, brūnam jābūt tādam nēģim. Viņam ir mājas apstākļos uz pannes, to grūti izdarīt, viņš paliek tāds zilgans. Nu, viņi nevar, viņš vairāk izsūt. Bet te uz ogliem viņš izcīpās brūns, tad ir tā suliņa no tā brūnuma. Tas nav viegli. Piemēram, viens cilvēks, ja viņš to darītu no paša sākuma līdz pašām beigām, līdz gatavai produkcijai, viņš pieskarās viņam vienam nēģim 8 reizes. Es domāju, tas ir ļoti sarežģīti. Cik ilgi jau jūs cepat nēģi? 25 gadus. Tad jūs esat īsts spečuks. Nu, tagad jau daudz spečuku visādi. Nu, tā, nu, baigi negribas to asti celt gaisā. Nē, nu, jābūt labiem, jā. Nēģu svētku neatņemama sastāvdaļa ir 400 litru lielais zupas katls, kurā tiek vārīta nēģu zupa. Tajā ietilpst 40 kg burkānu, 80 kg kartupeļu un 60 kg nēģu, kura rīta agrumā nozvijot gaujā. Lai nēģi gaujā neapsīktu, ik gadu Cernikavas pašvaldība upē ielaiž nēģu mazuļus. Mēs līdztekus valsts programmai arī visu to naudu, ko mēs iegūstam par licencēm un murdiem, mēs ieguldam nēģi atražošanā. Tāpēc vien, kā savulaik padomu laikos nēģi atražošanā valsts ieguldīja ļoti lielus. Katru gadu 20 miljoni tika ielaisti nēģi gaujā. Šobrīd tā summa, ko mēs ielaižam, apmēram 3 miljoni ielaiž valsts un 3 miljoni nēģi ņurņikus ielaižam mēs. Nēģis aug 7 gadi, tad jūs iedomājieties, ka tās ir mūsu investīcijas nākotnē. Mēs to daram jau vairāk kā 8 gadus, tā kā ļoti ceram, ka šajā gadā faktiski pirmie mūsu ielaistie nēģu mazuļi jau ir iespējams izauguši un noķerti. Nēģu svētki ir vērienīgākie Cernikavas novada svētki. Pasākumu dalībniekus priecē pašmāju pašdarbības kolektīvi, viesmākslinieki, ir iespēja piedalīties sporta aktivitātēs, pirkt un pārdot amatnieku tirdziņā, izmēģināt spēkus nēģu atrēšanas sacensībās un iemācīties jaunas nēģu pagatavošanas receptes. Šīs dienas recepte, kuru es arī dāvinu Cernikavai, Cernikavas novadam, ir īpašie salāti, kas sastāv no zaļiem skābeniem āboliem, no spinātiem, no seleriju kātiem, drusku šalotu sīpoliem un īpašās mērces. Īpašā mērce ir gatavot ar olu dzeltenumiem, laima sulu, svaigu piparmētru, svaigu koriandru, drusciņu sīpoliņu, drusciņu seleriju kātu un, protams, ka franču sineps, sals, cukurs un lēnām lejam klāt eļu, līdz šī mērce sabiezē. Un vienkārši ir fantastiski. Kā radās šī recepte? Šī recepte radās šorīt no produktiem, kur man bija līdzi, un es pagaršoju, un domāju, tā ir Cernikavas nēģu recepte. Nēģu svēti tiek svinēt atzīmējot nēģu zvejas sezonas atklāšanu. Pats nēģu karalis ierodas pa gauju kopā zvejnieku laivā un citiem laivu parādē piedalīties gribētājiem. Putēju orķestra pavadījumā tas izkāp krastā un stājas atraktīva gājiena priekšgalā, kurš pulcē cernikaviešus un svētku viesus. Ir iespēja? Ļoti pateikami, ļoti faini. Kas jūs vairāk patīk un palicis atmiņā no visiem svētkiem? Cilvēki, tas, ka te ir tik forši, man patika. Kā jūs vērtējat to, ka Cernikava izskan ar nēģi vārdu? Skartībā, man patīk. Pienākums atnāk te nēģi apēst. Cernikavas nēģu svētki tiek svinēti jau 16. Reizi, un šogad tie noritēja ar devīzi Svinam kopā.
Zemnieci Didis Pučs, TV Spektrs.